Re, viss ēters ir te! Aizdītais gads Latvijā bijis īpaši smags, bet tas licis arī saprast un apzināties patiesās dzīves vērtības. Un tieši tās varētu dot spēku pārvarēt 2023. Gada izaicinājumus. Ar šādu centrālo motīvu savā jaungada uzrunā iedzīvotājs uzmundrināja valsts prezidents Egils Levits. Savukārt ministru prezidents Krišjānis Kariņš mēģināja ieskicēt tuvāko nākotni. Kā viņi paveica šo uzdevumu, to ekspertiem jautāja kolēģis Ģirds Virbulis. Gan prezidenta, gan premjera runas eksperti ieskatā bijušas stipri līdzīgas. Tās abas veltītas vispārējām vērtībām un sabiedrības aicinājumam uz kopīgu darbību. Vērtība ir drošība, miers mūsu mājās. Vērtība ir latviešu valoda, latviskums, kurā mēs kā tauta pastāvam. Vērtība ir Latvijas atbrīvošana no okupācijas pieminekļiem un no padomju koloniālisma mantojuma cilvēku prātos. Latvija ir kļuvusi garīgi tīrāka. Vērtība ir mūsu vienotība, atbalstot un palīdzot Ukraiņu tautai. Bet lielākā vērtība ir Latvijas valsts, kuru mēs paši veidojam un kura mūs sargā. Mūsu kopīgais uzdevums – darīt atbildīgi savu darbu, domājot, kā katrs varam palīdzēt celt mūsu valsti. Atskatoties uz aizgājušo gadu, atzīsim, ka kopā esam auguši savā drosmē un pašnoteikšanās briedumā. Atpazīsim savu spēku, kura jauda atkal un atkal apliecina. Mēs esam stipra un spēcīga nācija, vienota mīlestībā pret mūsu valsti. Ja prezidentam šādas runas piedien, tad no premjera gan būtu gribējies saklausīt vairāk konkrētības, teica politologs Jūris Rozenvalds. Sabiedrību uzrunātu nevis šie vispārējie aicinājumi, bet tieši centieni šīs īsās uzrunas ietvaros. Tomēr pārliecināt sabiedrību par to, ka tieši viņš, Krišjānis Kariņš, un viņa vadītā komanda zin, ko dara, un zin, kādā veidā mūs saulītē izvest, jo to gaida cilvēki. Un, diemžēl, es varētu teikt, ka to es neesmu sadzirdējis. Līdzīgu viedokli pauda arī politologs Filips Rajevskis. Premjers centās ieskicēt tuvāko nākotni ar valdības skatu punkta un valdības deklarācijas skatu punkta, un atkal prezidents mēģināja runāt par kaut kādām plašāku tēmu loku, par augstāku lidojumu, bet cik sanāca harizmu. Prezidentam man pietrūka kaut kā tāda viena spēcīga tēze, ko viņš varētu būt pateicis savā runā, kas paliek atmiņā. Tad te prasās kaut kas ar tādu harizmātisks, kaut kas ar tādu, kad cilvēki saka, o jā. Savukārt no Kariņa Rajevskis būtu gaidījis konkrētākus vēstījumus par pārmaiņām, ko nākamgad īstenos valdība, nevis tikai jau ierastos vispārīgos aicinājumus sabiedrībai. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.